Situācija Izraēlā un tās tūmā ir neprognozējama. Terorisma draudi pastāv gan Ēģiptē, gan Jordānijā, gan arī Libānā. Ēģiptē īpaši Sināja pussalas ziemeļdaļā ir iespējama uzbrukuma turistiem, tāpēc ir ierobežota pārvietošanās, saka Ārlietu ministrija. Ēģiptē ieteicams izmantot uzticamas turisma aģentūras, kas turismu maršrutus saskaņo ar varas iestādēm. Tāpat aicinām izvairīties no individuālas ceļošanas pa sauszemi visā valsts teritorijā, jo īpaši no došanās uz attāliem apgabaliem Sahāras tuksnesī. Turisma aģentūra Novator stāsta, ka saņem zvanus no satrauktiem ceļotājiem. Drošības apsvērumu dēļ līdz nākamā gada martam ir atcelti visi ceļojumi uz Jordāniju, taču ceļojumi uz Ēģipti vēl joprojām ir grafikā, un lidojums sāksies jau no šīs svētdienas. Pieprasījums krītas, arī klienti uztraucas par notiekošo un varbūt izvēlās kādu citu galamērķi atpūtai vai atliek ceļojumu plānus. Tādēļ mēs šobrīd arī strādājam pie iespējamās ceļojumu optimizācijas uz Hurgadu un Šarmela Šeihu, tātad respektīvi lidojumu samazināšanu, savas programmas samazināšanu. Bet operators Testur, lai gan Lietuvā ir apturējis ceļojumus uz Ēģiptes kurortu pilsētām, no Latvijas ceļošana nepārtrauc. Atcelto rezervāciju daudzums procentuāli esot minimāls. Mēs nekad neriskēsim ar mūsu turistu dzīvībām, un mēs novērtējam situāciju, un līdz ar to, jā, protams, tas viss ir ietekmējis, bet cilvēki grib atpūsties, cilvēki ir ieplānojuši savus ceļojumus un lidmašīnas ir pilnas. Patērētāja tiesību un aizsardzības centrā stāsta, ka nav saņemtas ziņas par kādu negodprātīgu ceļojumu aģentūras darbību. Turistiem gan iesaka īpaši izvērtēt ceļojumu riskus un izvēlēties apdrošināšanas polises. Pārsvarā gadījumu tomēr turisma kompānijas arī nevedīs klientus uz vietām, kurās ir tik nedroši, lai uz tām nevarētu doties. Līdz ar to faktiski atbilstoši līgumam. Tātad, ja cilvēks pats izdomās atkāpties, tad iespējams, ka kaut kādu daļu naudas turismu uzņēmums ir tiesīgs paturēt. Aktuāliem ceļošanas ieteikumiem un brīdinājumiem sekot līdzi var Ārlietu ministrijas mājaslapā. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.